Chao. No, es que venga, espacio, hombre. Tad lauku ceļš, tur priekšā Francijas kalni, tur augšā baigā pils, īstenībā. Cilvēki ar saviem suņiem iznākuši, pat divus skrituļotājus, piecus riteņbraucējus esi saticis. Jā. Un, tā kā cilvēki atpūkšās. Šodien pilnībā savādāk izdomāju braukt, mazliet. Jā. Lai atpakaļ brauku pa to ceļu, kuru vienmēr braucu ārā no savu ciematu. Jā, tā kā. Ot, īstenībā baigi forši rīts. 1. Janvārs. Nu, man pavasars ir galvā. Nopietni. Jā. Ot, izdomāju. Jā, uzreiz. Saliku trauku mašīnā. Un ieeid vakardienas, kaut ko es tur maizīts kaut kādu sapēdu, padzēru kafiju un uz priekšu, tad kamēr trauku mašīna mazgā, es varu paslidot, es varētu teikt, ka paslidot, paslēpot, tie visi stili kopā, šita vienīgi asfalts ir tāds, nu, ļoti šausmīgs. Ļoti grūti, pa viņu baigi grumbuļēns. Ļoti labi, ļoti labi masāžiņi. Kājām pilns ar akmeņiem. Nevar steigties. Vārnas kaut kur dzied. Tā kā mēs uz to baznīcu tagad. Mums jātiek. Kaut kā tā.